Nedomā, ka tu spēj mainīt mīlestību, jo mīlestība ir tā, kas maina tevi. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek arī Dievā, un Dievs viņā. Es personīgi nepazīstu mīlestību bez jūtām. Protams, katram cilvēkam ir sava vieta manā sirdī, un vislielākā mīlestība man ir pret Jēzu. Pret Jēzu Kristu, kas pilnībā salauž manu sirdi. Tad man ir nesautīga mīlestība pret savu sievu, tālāk pret saviem bērniem, pret saviem radiniekiem, draugiem un tā tālāk. Ja nebūs tev šīs jūtas, tad tu mānīsi sevi. Es tev teikšu godīgi, ka jūtas arī reizēm pāriet, bet tad paliek lēmums. Un pēc laika ir tā, kad arī jūtas atgriežas. Vismaz man tā ir, un es nezinu, kā tas ir citiem. Kā ir ar tevi, mans draugs? Es uzskatu, ka mīlestība bez jūtām ir nedzīva, ka tā ir reliģija. Un Jēzus bija pret reliģiju un nosauca tos par liekuļiem. Un Jēzus māceklis Pēteris vēlas mūs redzēt ar neliekuļotu savstarpēju mīlestību. Savas dvēseles šķīstījuši, klausot patiesībā uz neliekuļotu brāļu mīlestību. Mīliet citu, no visas sirds patstāvīgi. Jūs, kas esat atzimuši, ne no iznīcīgās sēklas, bet no neiznīcīgās, no dzīvā un paliekamā Dieva vārda. 1. Pētera 1.22.23. Neviens jau nevar nākt pie Dieva bez jūtām, ja viņam sirds neiesilst mīlestībā uz Jēzu Kristu. Un kāds ir augstākais bauslis? Es teikšu, un jūs arī to visi zināt, ka tā ir mīlestība. Vai mīlestībai prāta darbs vai sirdī pieder galvenā loma? Nu katrā ziņā sirdī. Dieva vārds gan saka, ka mīlestība jāizpaužas noteiktos darbos, bet ja mums nav jūtas, kas mīl, kas grib redzēt, kas grib labu vēlēt, tad tā jau nav mīlestība. Es domāju, ka arī Jēzus Kristus mūs nesautīgi mīl ar jūtām, un viņš ir mūsu paraugs. Mīlestībai nav nekāds sakars ar noteikumu pildīšanu, formulām, doktrīnām, dogmām. Drīzāk tā ir iekšēja tiekšanās, kas bieži apslēpta cilvēku sirdī, līdz kādu dienu cilvēks pamostas un vaicā, kas ir tas, kas strāvo manas esamības dziļumos. Mīlestība nekad neuzliek noteikumus. Mums cilvēkiem jāmīl cilvēki tādi, kādi viņi ir. Dievs mīl mums tādus, kādi mēs esam, ar visiem mūsu trūkumiem. Un šobrīd uz zemes ir svētais gars, viņš mājo Dieva bērnos. Svētais gars ir persona, kam ir gan emocijas, gan jūtas. Viņš ir Dievs, un Dievs ir mīlestība. Es domāju, ka viņš mūs nemīl ar lēmumiem, bet gan ar jūtām. Un ja svētais gars ir tevi, tad arī tu mīli ar jūtām. Lēmums nav mīlestība, jo mīlestība ir jūtas. Arī Jēzum iežēlojas sirds par mums. Jēzus žēlastība, līdzjūtība un mīlestība. Un tur, kur nav līdzjūtība, žēlastība un mīlestība, tur arī nav Dieva, jo viņš vienkārši tur nevar būt. Tā ir mana versija par dievišķu mīlestību. Lai Dievs jūs visus bagātīgi svētītu.